operācija nāvi uz ceļiem ātrums. Šobrīd kopš šīm traģiskajām vasaras avārijām pagājuši 4 mēneši. Bet kas tad izmeklēts un saprasts? Un policijā izrādās, izmeklēšana ir pabeigta. Šajos 3 gadījumos izmeklēšana ir pabeigta, ņemot vērā, ka vadītāji ir gājuši bojā, tad ir pieņemts lēmums par kriminālu procesu izbeigšanu. Un secinājumi? Kāpēc? Kas pie vainas? Var teikt, ka divos negadījumos šī situācija ir skaidra. Tā ir sadursme, kas notika pretējās kustības braukšanas joslā. Tā ir vadītāja rīcība, iebraucot pretējā kustības joslā. Trešajā negadījumā ir situācija savādāka, kur vadītājs uzbrauca uz galvenā ceļa. Kāds varbūt bija ierēbis, tās pēc jāņu dienas, kaut kas ar auto netā, spilgta saule? Šie apstākļi, kuri bija pārbaudāmi, tātad neapstiprinājās. Savukārt viennozīmīgi te var teikt, ka tā ir vadītāja rīcība, iemesli patiesie šobrīd pārējie nav zināmi, nav iespējams noskaidrojumi. Un iespējams? Mēs varam minēt, tā varētu būt vai, nu, kā jau kolēģis minēja, tā varētu būt iemikšana, nogurums pie stūras, vai arī novēršanās, uzmanības novēršana no ceļa. Autoekspertīze bija? Par šiem gadījumiem tika veikta transporta līdzekļa apskate, un šajos gadījumos šie bojājumi bija tik spēcīgi, ka šāda ekspertīze netika nosūtīta. Nekādi apstākļi neliecināja par to, ka transporta līdzekļam bija tehniskas kļūdas vai bojājumi. Un ko saka ceļu audits? Par konkrētiem posmiem nekā tāda, lai šajās avārijās varētu vainot ceļu. Ceļa brauktuves seguma un apzīmējuma stāvoklis kopumā ir bijis atbilstošs un ir atbilstošs kvalitātes un funkcionalitātes ziņā arī. Ceļa zīmju izvietojums un to stāvoklis ir apmierinošs, to sniegtā informācija vadītājiem uztverama, atsevišķām zīmēm un horizontāliem apzīmējumam ir nolietojuma pazīmes, kā jau tas ir uz jebkura ceļa, kas nav nu pat tikko uzbūvēts. Savukārt kopumā satiksmes intensitāte uz šīs šosejas augsta un autovadītāji arī vēlas apdzīt. Bet ko par to raksta auditā? Kas būtu jādara? Ja gadījumā auto satiksmes plūsma turpinās pieaugt, tādā progresijā kā pēdējo 9 gadu laikā, tad atsevišķos posmos būs jāveic pārbūve un jāizbūvē ceļš ar vismaz divām joslām katrā virzienā. Tātad tas varētu būt nepieciešams nākotnē. Vēl viena problēma – piebraucamie ceļi. Galvenā ceļa funkcijas nodrošināšanu ierobežo tas, ka šoseja šķērso apdzīvotās vietas un tam ir daudz neatbilstošas zemes kategorijas ceļa pieslēguma. Tā ir tāda kaite vai tā ir tāda problēma, kas mums ir dots daudziem valsts autoceļiem. Un vēl šāds audita secinājums. Ka ir nepietiekamā apjomā tiek pļauta zāle ceļa nodalījuma joslā un krūmi, kas savukārt apgrūtina redzamību. Un, kā mēs zinām, tā arī ir tāda izplatīta problēma. Diemžēl finansējuma trūkuma dēļ mums nav iespējas pļaut zāli visā ceļa nodalījuma joslā, visā platumā, tik bieži, cik tas būtu nepieciešams. Tātad viss varētu būt labāk. Ceļi platāki, zāle īsāka. Bet, piemēram, vai šajās visās avārijās ir izreikināti un noteikti visu mašīnu ātrumu? Vai un kā ātrums ietekmējas apstākļus? Vai apdzina pārsniedzot ātrumu, vai tie, kurus apdzina, brauca pārāk lēni? Un, piemēram, avārijā ar piebraucamo ceļu zināt Mercedes-Benz auto ātrumu būtu pat izšķiroši svarīgi, jo varbūt Mazdas vadītājs novērtēja, ka pa šoseju braucošais auto ir tālu un grieza, bet tas nesās ar 150 km/h, un šajā posmā ir zīme 70. Ja ātrums būtu pārsniegts, tad būtu vērtējama šiem Mercedes vadītāja atbildība par nogalināšanu. Un jautājumi jau papildus policijai par ātrumu. Ir bijušas ekspertīzes? Nē, nav. Ātrums netika skaidrots, jo pēc sākotnējās apskates apstākļi bija zināmi un autotehniskā ekspertīze netika veikta. Lūk, viss skaidrs un ko tur vairs izmeklēt, ja cilvēki gājuši bojā. Un jāatzīmē, ka pērnā gada sākumā par šo jau stāstījām, ka avāriju iemesli bieži vien paliek nenoskaidroti. Statistikas ailēs kā biežākais iemesls figurē cits, jeb einu sazini. Jo policija izvērtē, ir vai nav kāds par to atbildīgs, un ja nav, vai persona mirusi, lietu slēdz. Savukārt ceļinieki skatās tikai uz ceļiem, bet kuru interesē detaļas un kopskats.
Toreiz stāstījām par Somiju, par īpašu valsts daļai finansētu izmeklēšanas biroju, kuri tieši iemeslus cenšas saprast plašāk, kuri lielu avāriju gadījumos strādā līdzās policijai un regulāri nāk klajā ar secinājumiem, tādā veidā ietekmējot arī valsts ceļu drošības politiku. Pavisam negaidīti gadu vēlāk arī Latvijā zemē CSDD un tieši pārņemot Somijas modeli tika izveidota šāda izmeklēšanas vienība. Par lielu izmeklēšanas biroju to saukt vēl gluži nevar. Viss vēl var teikt testa režīmā, bet mērķis tāds pats – analizēt avāriju iemeslus, saprast tendences. Un tieši tāpat kā Somijā viņi dodas uz smagākajām avārijām. Tātad kaut vai ņemsim šo šīnāc piemēru. Tātad nedaudz pēc 13:00 es saņemu zvanu no policijas dežūrdaļas, ka ir noticis negadījums ar letālu iznākumu. Tenī brīdī es sēžos automobīlī, kurš jau ir sagatavots ar visiem mērinstrumentiem, kamerām, dronu un visu nepieciešamo, tenī skaitā lukturiem, liek uz jumta bākuguni un dodos ceļā. Kopumā šobrīd Latvijā ir 73 negadījumi ar letālu iznākumu. Tad mēs esam apskatījuši 48 no viņiem. Jebkurā gadījumā glābējdarbs ir primārs, absolūti, un mēs tam nemaisamies. Un izmantojot to pašu dronu, veicam notikuma vietas apskati. Tanī skaitā apskatāmies automobīļus, kas ir negadījuma vietā, veicam pēdu izpēti. Pēc tam, ja mūsu tālākais darbs notikuma vietā beidzās, mēs atgriežamies savā kantorī un tad jau sāk šis analītiskais darbs. Ja ir nepieciešams, mēs veidojam datormodelu. Ļoti apsveicami. Un šādi izmeklējot iezīmējas jau arī vairākas zonas, kam jāpievērš uzmanība. Eiropā ir problemātisks jautājums ar krausa autovadītājiem, jo viņi novec. Šī profesija vairs nav populāra. Un arī pie mums tiek konstatēts līdzīgas problēmas, jo tas, ko mēs savā pētījumā jau šobrīd esam pamanījuši, ka daudz vairāk negadījumos ir iesaistīta krausa auto. Nekā tas bija iepriekš. Es nesaku, ka viņi vainīgi. Viņi ir vienkārši iesaistīti. Un tātad jārisina, vai ne, kas ir šis veicinošais faktors. Analizējuši arī avārijas ar motociklistiem. Kādēļ, motosezona ir beigusies. Mums ir šie 9 bojā gājušie motociklisti. Un analizējot šos negadījumus, plus paskatoties arī uz iepriekšējo gadu negadījumiem, ir divas tipiskas situācijas. Tātad, kreisies pagriezienas. Un otrs būtiskais faktors ir solo negadījumi, tātad viena transporta līdzīga negadījums ar nobraukšanu no ceļa. Un atkal šajā gadījumā ir jārunā par pietiekamu kvalifikāciju. Nākamā gada sākumā šis viss tikšot apkopots un būs ziņojums. Ko darētu mainīt, ko uzlabot, ņemot vērā šos secinājumus. Tiesa tā, kā šis ir pirmais darbības gads, ikdienā daudzas lietas vēl jāsaprot pašiem. Kādu tehniku labāk lietot, cik cilvēkus vajag, vai un kā izvērtēt cietušās automašīnas. Šobrīd mums ir plānā, kad mums to vajadzētu darīt. Tātad mēs esam sadarbībā ar dažādiem diagnostikas iekārtu piegādātājiem izrunājuši šo jautājumu, tad izskatā arī paeksperimentējuši. Un sapratuši tātad, kādu aparatūru mums vajadzētu iegādāties. Bet kā ar mūsu apskatītajām vasaras avārijām? Vai ir pētījuši, ko secinājuši? Un pirmais eksperts atzīst, ka toreiz gluži uz karstām pēdām klāt tur nebija. Policija nepiezvanīja, nepaziņoja. Tagad tā vairs nenotiekot. Bet vai, piemēram, viņi zina, ir rēķinājuši iesaistīto automašīnu ātrumus? Vai varbūt meklējuši ir lieciniekus, šoferus no automašīnām, kas tika apdzītas? Nē, viņu iespējas šobrīd tomēr vēl esot ierobežotas. Problemātiskais varbūt, ko uzreiz var teikt, pieminēt, ka Latvijā šobrīd šī nozara, teiksim, pētījuma nozara, no juridiskā viedokļa īsti nav regulēta vismaz tādā veidā. Viens no variantiem tātad būtu mums jāizmaina ļoti daudz likumi, krimināla likums un tā tālāk, un mēs varat piekļūt šai informācijai. Tātad šobrīd vēl joprojām mēs nevaram piekļūt krimināla lietas materiāliem, jo vienkārši likums to neļauj. Mēs strādājām pie līdzīga likuma kā Igauņiem, Somiem, Zviedriem, Norvēģiem, kur tieši atsevišķi likumi ietvaros ir atrunāti šie pētījumi.
un iet un paši iztaujāt lieciniekus viņi nedrīkstot. Un pietrūkstot arī daži specifisku jomu eksperti. Piemēram, vienojošais šajās vasaras avārijās bija tas, ka bija karsti un spoža saule. Tas jau atkal būtu jautājums, kas būtu šajā grupā mums nepieciešams, tieši mediķi iesaista. Tanī skaitā ir, protams, lai mēs pētītu dziļāk, piemēram, kāpēc šī ģimene tik traki riskē vai vadītājs riskē, tad būtu vai šo uzvedības speciālistu piesaista. Mēs esam pašā ceļa sākumā.